Horvātija 2011. No kā arī izriet visas ziepes, ka nevar iepūt. Шибовника. Adrija pie jūras piekrasta. Salas. Baznīca augšā Rāgets krusts. Krka nacionālais parks. Subtropu zeme. Mēs jūtamies. Parādās pirmie ūdenskritumi. Olala! Vai! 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 Citādi dzied. Pilsēja brīnā. Gluži kā paradīze. Tuvojamies lielajam Big Water. Makarska viesnīcas numurā. Horvātu televīzija. Trīs zvaigznīšu numurs. Qua? Wow! Es arī tur līdīšu. Iekšā. Tas mums arī bija darba.
arī tā līnijai aizstāvēt. Gandrīz. Tur tas mēs slīdām iekšā. Homo sapiens. Suvenīri, mangru krūmi tā kā. Otra puse. Tagad man zvana. Atvainojos. Tā 100 000 gadu. Žltý ráma, alo, jednu lavandu, žltý, jednu lavandu, alo. Slivovica. Ima, evo je. Slivovica. Da? Rakija i sa zeltenac, ja? Rakija, ušmarin. Rozmarin, ja? Da. Ok. Vino.
Labrīt, Ingūna! Labrīt! Uz kurieni mēs šodien kuģojam? Mēs šodien kuģojam uz Salapjāni. Un kā lūdzu pirmā sala saucās? Hvar. Kā lūdzu? Hvar nosaukums. Hvar! Jā. Un otra ir Brač. Brač, pavisam labi. Un ko mēs darīsim? Mēs iesim drusku pastaigāties, tur mēs iesim pasauļoties, tur mēs pavadīsim lielisku laiku. Burvīgi. Paldies tev. Lūdzu, Ingo. jauku dienu tev. Paldies. Šoferīši. Arī smaida atpūšās šodien. Tā ir Natāļa, jā. Un tas ir viņas dzīves, nē, biedrs nav, bet biedrs, ceļa biedrs. Perspettiva di domāšanas vēl. L'ultimo buongiorno Italia, buongiorno cari amici, cari ospiti, all'inizio vorrei salutare cordialmente il numero capitano. Maraska. Skats no viesnīcas loga. Tā jūra redzēt. Apakšā terasīte. Un cikāžu dziesmas. Neredz, ko es filmēju. Nu jā, putītis tā. To mēs bišķiņ te. Latvieši Horvātijā. Un vīd, es varu teikt vīdas, tās ir olīvas. Olīvas koks. Jeb kā šobrīd mēs to zinām kā Ēģiptes valsts pilsētu Kaira. Tātad nepietiek ar to, ka ņem kaut Venēciju uzbūvē uz izcērto. Tādas drusku tuvajām līdzīgas. Kalnu ezeri. To, tad, ka ir zemes iekšienē, tad tās ainavas arī ir stipri vien skarbākas un kalni stipri vien augstāki un ielējas. Izrādās Bosnija-Hercegovina. Bosnija-Hercegovina. Siltums. Jā, cits klimats, pilnīgi cits vējš uzreiz. Tā, ka karoga nav. Šeit? No Bosnijas varētu zināt. Vai tad? Nē, nu ir, jau ir, bet no rokai nopilmē karoga. Iestājāmies Bosnijā, joprojām. Bosnija-Hercegovinā. Opet po disku. Diva klapa ispod Volta. Toš. Muzika. Mūsu autobusi šeit. Liemju audzētājs.
No 1403. gada, jā? Latāna. Cik jau gadu viņiem? 608 gadi. Bišķi ir. Tā neko. Kas tur dzīvo tajā? Balkonā tur. Te jau iebrauc Dubrovnikos, ne? Nu, nē. Te ir kreisā pusē jūra. Un te vairs sala nav vispār, nav. Nav salīgas. Visi kopā mēs barā braucam ar kuģīti. Cik uz esam kopā visi, vai ne? Dubrovniku. Dubrovniku, ieeja Dubrovniku. Dubrovniku ieeja. Pilsētu valsts bijusī. Nekas. Galvenā iela, jā. Kaut 500 metri tikai, 600. Plus kilometru. Un kas tas te ir? Muzejs. Kas te ir? Muzejs. Tā, kā jūs redzat, tad pilsētas plānojums patiesībā ir ārkārtīgi vienkārši un pārskatāms, pie kam visur arī ir norādītas, kur ir kas. Piemēram, es teicu par šo 1347. gadā dibināto aptieku. Uzreiz ir norāde, redzams, ka tur ir aptieka. Tas ir tajā laikā, kad jūs gribēsiet paši staigāt. Jāievēro ir šī galvenā iela, jo vienīgais veids, kā jūs varat tikt ārā uz pareizo vietu, tur mūsu autobusu, tātad monoklija lielā stūplantiem aka, un attiecīgi tā kā mēs tikko nācām iekšā cauri vārtiem, un atkal nesamulstiet, ka tur pa vienu pusī tiek un pa otru pusī tiek. Vienalga jūs iznāksiet tajā pašā vietā ārā. Un tad pa kreisi, un tur ir tā vieta, kur ir mūsu stāvlaukums. Ja? Tā, tagad tie, kam interesē cietoksnis. Jā, bet te viņš jau sasils. Reku ložu, paskaties ložu caurumu no kara vēl. Ārprātā, jā. Jā. Katrīna, pamāj rociņu. Čau. Tu esi iemūžināta. Tas tavs problēmas. Viņai aizsūt ar kaut ko. Pagaid, bet es nevaru. Es aizsūtu, kā lai es aizsūtu?
Rīt apmācies. Braucam uz Zadaru. Mākoņi. Lucina pērkonīti. Vienreizējais vējš. Mēs viņus dzirdēsim. Fantastika. Kādas skaņas. Ties un tuvāk. Jūs arī filmē. Uz veselību, Leonār! Paldies! Vēl ka neuzšpricē. Vajag vilnīgi. Papēžus jūt vibrāciju. Papēžos. Mēs ejam tālāk. Nu, baigais vējiņš. Viņi kā okeānā. Bail, ka neapļaksīja kameru. Nu, tev vajag jau uzreiz izteikt. Iet pa gaisu viss pilnīgi. Arī bija no Zadaras, bet atvedīta pie viņa savās pilsētas simbols. Gaitās jau Bizantijā. Tas, kurš panāca to, ka svētajai Anastāsijai bija iespēja atpusēties savā dzimtajā pilsētā Zadarā. Tolaik tas bija ļoti svarīgi, jo, ja kurš iekarotājs, kurš nenāk pilsētā, viss sliktākais, viņš varēja notiek, tas bija izpostīt svēto mocekļu kapus un tādā veidā parādot visaugstāko. 30 baznīcas. Šie pīši, kas ir glabāti kā lielāki un dārgi. Un, ja gadījumā kādam interesē arhitektūru, gribās redzēt tādu tīru, akurātu, harmonisku romāniku, tad aiz Svētā Donāta baznīcas otrā pusītē ir Svētās Anastāsijas baznīca, kas patiešām skaitās Dalmācijas un Donāta. Viens no arhitektūras Svētās Anastāsijas. Tieši romāniskas periodu šeit, jo 1177. gadā pilsētā tika iesvietīta Anastāsijas baznīca, kaut gan pēc tam pašreizējā veidolā tā tika pabeigta tikai 1254. gadā tika papildināta. Savukārt Svētā Donāta baznīca ir nekalpotā dieva. Široko ulica. Široko...
Ići ćeš tamo dolje gdje su štandovi, ovdje cijelo to. Tamo ima puno štandova. Venecijas stils. Un šeit un pāri ieliņai Austrijas. Austriešu, Austro-Ungārijas stils. Lūk. Varoki. Jādara. Vietējie niknie policisti. Jau. Tāds senais runīgs. Arī visnotaļ bieži mēs redzējām, bija šīs Latvijas svētā blēza statujas pilsētā. Pakaļgals. Tad mēs ielūkojam filmiņā par Dubrovnikiem. Tad arī varēja redzēt, ka tie ir baznīcas svētki, kas tur vienā epizodē parādījās, tad visnotaļ krāšņi. Un tie ir svētā Latvijas svētā blēza svētki un Tā kā Venecija. Dubrovnikas patrons un kāpēc Naidies vējš. tāds stāsts par to, ka tajā laikā, kad Dubrovnikiem tie Venecijas tā kā ar vienu aktīvu turēja, ka varētu tikt galā ar tiem Ragūzes republikas ļaudīm. Tad svētais blēsis jau nu ne, bet bīskaps Stoiko esot redzējis sapni, kurā svētais blēsis viņam pačukstējis, ka tie ļaudis, kas par Loknovas salām tik vien kā pēc ūdens braucot uz Dubrovnikiem, ka viņiem gan nekas labs padomā nesot, jo arī Venecijas. Un vēl, protams, jāņem vērā, ka, lai arī viņi, protams, arī gāja pār šī sociālisma barako stila kultūra, arhitektūrā, kā es to dēvēju, nevis par baroks vai barako, no barakām, un šie betona pucīši, protams, arī tika sabūvēti diezgan daudz, bet tradicionāli viņi ir privātmāju piekritēji, un ja vien rūdzība ļauja, tad noteikti tiks būvēta privātmāja. Protams, ka jā, gadījumā vēlaties pret autobusiem, protams, arī to var darīt, bet, ja gribās uztaisīt cilpas, tad tās vislabākās iznāk no Pagas sala. Pagas sala. Tiltis Pagas sala. Marčiks. Baigā aiza. Viss. Šāposim pāri. Dīvainā Pagas sala. Pasties, kā ieži. Pilnīgi tā kā šķēles. Tā kā hauva. Točni. Vietējais burātājs, nu. Kas ir tāds esi? Burā, labi. Tā kā hauvas. Reku mēs vai turiem, kas ir bijām.
Pats cietoksnis. Turku. Jūs viņu zina. Agrāk viss bija zaļš. Tagad tikai tur viens zaļš krūmiņš. Sāls audzētā. Sāl. Oi, niedres. Jā, sāls. Pagas sāls. Jūras sāls. 22 tonnas dienā, cik? Nedēļā. Un bez Pagas pilsētiņas, Pagas salā ir apmēram no 24. Marijas debes braukšanas baznīca, un tātad atkal Jurija dalmāciešu veikums, un pats galvenais tātad arī aktīvi baltā skulptūra Svēto Dievmāti Mariju, kuru visus kā viesus sagaida un visus pilsētā šajā svētībā. Nu, lūk, tā tāda maza pilsētiņa bez vēl kādiem lieliem vēsturiskiem notikumiem. Ko? Ligita, tu nezini, kur ir mums jāiet? Uz autobusu. Tikai vispirms uz toaletu. Un tad var arī iet uz autobusu. Divi prāmi. Viens stāv un otrs arī stāv. Ar kur mēs brauksim, Leonardo? Pa labi vai pa kreisi? Ko? Ieradumam liels spēks. Opātijas, palmas, lepnie hoteļi. Un te mēs dzīvojam. Lūk, hotels Opātija. Pēc vakardienas uzdzīves viss ir slēgts 6:30 no rīta. Debesis tās kļūst mākušās.
Ja visvēsākā vieta, kas piedrīs jūras opātī. Tur būs arī Villa Angelika. Tā ir Villa Opātī, vēl arī tādu rādās. Saliņa tālumā. Tur ir saulains. Piemineklis kaut kādam horvātu grāmatniekam pie palmām. Nu, labrīt, vecīti. Miroslavs Kalieža. Jā. Un tur saulīt. Uz to pusi spīd saulīt, jā. Lodziņi. Un tā ir abatija, no kurienes cēlies vārds Opātija. Tā ir tā abatija. Vecā. Adrijas jūra. Viena no tīrākā jūrām Eiropā. Nu, lūk, te ir tā villa. Visas villas. Arī nopeldēties. Džeks viens rukā. Paša rīta. Nu, šī tā ir 5 zvaigznīšu viesnīca noteikti. Ar baseiniņu. Otrā pusē abatijai. Tas tās ir. Ģerbons. Tā kā mūsu smiltiņas ūdens izskatās. Te nemaz nav grāmatas. Atkal villa. Te vakar spēlēja kaut kādas meitenes. Saula. Tad maziņa. Saku lapotni. Nē. Nu tad dodamies atpakaļ uz viesnīcu. Braucam mājās. Es teikšu tā, labāk par Monako. Te ir daudz interesantāk, daudz kas. Arhitektūra, vecās villas visas.
Visi apkopi darbus. Viss. Imperiāli. Tēvi. Alsies Billa veikliņš. Ielīts uz augšu kalnā. Nu, te jau pat būs mana viesnīciņa. Villa Felice, Villa Daniela, visas vēsturiskas celtnes.